Bet kopš piena krīzes ziemā tagad cenas nedaudz kāpušas, taču nozare iesaistītie joprojām ir neziņā par nākotni. Daļa nozares pārstāvju uzskata, ka tirgu jāpaliek tikai lielākajiem dalībniekiem, bet mazajām saimniecībām tas būtu jautājums par izdzīvošanu. Tikmēr Zemkopības ministrija turpina normatīvu aktu izstrādi, kuras sola vien pēc pāris mēnešiem. Turpina Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Kad ziemā viesojāmies Gierkene zemnieku saimniecībā, tās vadītājs teica, ka zemā piena cena jau spiež samazināt lopu skaitu. Ganāmpulks samazināts gandrīz uz pusi. 900 govju vietā tagad ir 500. Daļa pārdotas, daļa nosūtītas lopkautuvei. Citādi iztikt vairs nevarēja. Vēl joprojām uzņēmu likvidējās, un vēl joprojām ir ziņas par fermu pārtraukumu. Manā gadījumā tā vecākā ferma, kas bija netik moderna, teiksim tā, ar vecākām tehnoloģijām, nu viņa man tā rentabilitāte bija daudz sliktāka, un tā paša izmaksa pienam tajā fermā bija daudz lielāka, un tāpēc arī tik pieņemts lēmums. Februārī svaigpiena iepirkuma cena par kilogramu bija kritiski zema, aptuveni 28 līdz 30 centi. Aprīlī neliels palielinājums 35 centi. Pieaugot procentu likmēm, lobarības un darbaspēka izmaksām, cenu kritums ir kritisks īpaši mazām saimniecībām. Gada griezumā katra 9.–10. Saimniecība varas ciet vai pārstrukturizējas. Gada sākumā savu protestu rīkoja arī piensaimnieks no Kurzemes. Viņš joprojām uztraucas par cenu kāpumu līdz gala patērētājiem. Vai no valdība un no saviem instrumentiem piesaistās un deliģēja to šo procentu likmi, un ja viņi šo varēs ielikt, tad automātiski nozīmēsies plūtiņu princips. Ja veikalā cena krīt, mums arī krīt. Ceļā, vai nu veikalu tīkls tiks pareizi apsortēts, vai pretējā gadījumā mēs kā ražotāji vairs neražosim, veikalu plaukums būs tukšs. Arī citi piena realizācijas ķēdē iesaistītie domā, ka būtu jāievēro balans starp zemnieka, piena pārstrādātāja un tirgotāja interesēm. Ja mēs paskatāmies godīgi, tad pārstrādes, jebkuru, teiksim, gada pārskatu varētu atvērt vaļā un paskatīties, ka gada pārstrādes rentabilitāte ir ļoti maziņa. Paskatīties tirgotāja rentabilitātes. Zemkopības ministrija pērnā gada nogalē nosūtīja vēstuli un sāka pārunas piena nozares krīzes pārvarēšanai ar Eiropas komisijas ekspertiem, bet atbildes vēl nav. Tā cenu stabilizēšanās būs atkarīga no tā, vai šis pieprasījums saglabāsies tādā pietiekamā līmenī un vai arī šī ražošana pieaugs tādā samērīgā tempā. Kamēr tiek gaidīts atbildes no Eiropas komisijas, Zemkopības ministrijā to par normatīvi, kas paredz slēgt ilgtermiņa līgumus ar zemniekiem. Esam izpētījuši citu dalībvalstu pieredzi par to, kā šie ilgtermiņa līguma attiecības var ietekmēt šo piena cenas attīstību. Un jā, mums ir bijuši pirmā diskusija ar nozara pārstāvjiem. Tikmēr piena pārstrādātāji un iepircēji gan ir skeptiski par šiem ilgtermiņa līgumiem, uzskatot, ka jāievēro visu pušu godīguma princips. Latvijā, ko mēs laiku dzirdam, ilgtermiņa līgumi un cena. Bet neviens nerunā ilgtermiņa līgumi un garantijas. Kad es noslēdzu, kā zemnieks noslēdza pārstrādi ilgtermiņa līgumu, es garantēju, ka es piegādāšu tev šo apjomu. Zemkopības ministrija soli izstrādāt jaunos normatīvus par ilgtermiņa līgumiem tuvāko mēnešu laikā. Tikmēr nozarē iesaistītie cīnās par iespēju pastāvēt. Diāna Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.